Čo asi bajt labās? Nav sponsorēts. Nē, labdien! Tātad, pirms kādām 5 dienām mēs izdomājam uzspēlēt keilingu. Man likās, kas ir būs forši bīdīt akmeņus, bet visam ir savs bet. Nav vispār daudz, kas man skatās, nav abonējuši. Nu, tu neesi abonējis. Droši, šeit poga, šeit poga, šeit. Kā arī to arī uzspies laiku, to īkšīt uz augšu. Un jā, lūk kā mums gāja. Ok, nice, very nice. Yes! Yeah! Slīdot kopā ar akmeni, ir jāmēģina komentēt. Viss tādies neviegli. Jā, ir bērns grīda. Kaut kur ar esmu kursu, esmu pajautāju, tu biji tā Viktora kaut kādā tagā video un bija tāds, ko? Kurš sāk? Jau mazliet jau esmu iešāvies jau distēšu. Kāds emocijas? Ļoti labs. Mēs uzvarēsim. Slīdens. Emocijas? Piedējās. Likās, ka kērlīgs nebūs interesants. Šos 2 stundas aizgāju vēl nemanot. Un nākamajā dienā mēs izdomājam aizrauktas pamest padomu laiks at... Padomu laiks? Kur? Un nākamajā dienā mēs izdomājam aizrauktas pamest padomu laika atpūtas bāzi. Un jā, lūk kāds izskatījās. Atbraucams kaut kādu mežu. Viesnīca pamesta. Mazas mājas pamesta. Un interesantākais, pats interesantākais ir... Lūk šīs. Šās mājas ir visas atstātas. Vēl tur ir gulta iekšā. Sveicināti! Lūdzu, esmu laipni lūgt. Šobrīd mēs izpētām mājā. Lūk, mana istava. Galvenais neielūst, tā uzmanīgi nākat. Loks uz mežu. Šita jakas liek. Segas, ja kādam augst. Nofilmē segas. O! Balkons! Nestrādā. Mums ir ļoti restāls mājiņi. Gan jau, ka tur nekas nav tā ir tā. Es negribu iet, jo man bail. Tik kruti. Šitādu kempingu atstāt. Zeķis kāds izkarnāja un atstājis. Atkal jau pamests mājas. Jau. Nu jā. Krīties nevēl. Wow. Crazy. Kaut kā ģenerātori talpa. Es mācu. Kalēs nepaslīdēs. Es esmu pavēc priekš tādām lietām.
Dušas. Wow, spoguls arī ir. Varbūt ar samaloju. Ārā ir minus 20, viņš iet peldēt. Nu nē, nu nē, jau prom, prom. Should've seen a look when they saw me. They ain't happy, they just shot. Kill Nipsey, they touch pie.